pa septiņiem vārtiem var ienākt. Var ienākt cilvēkā prieks, kas zin, varbūt brīdis tāds pienāks. Ja tev ir kaut ko teikt skatītājiem, tā kā pus skatūs, ja nē, tad paim malā un paklusē. Te pēkšņi uzreiz parādās Queen, jā, Fredijs Merkūrijs, sarkanā tērpā, ar spārniņiem, nu ko, vajag. Bet kā būs pēc gadiem 30, vai tas nebūs totāli novecojis galvās? Viņš nav? Nedomāju, ka es tur Liepājā nokļūšu, un tā kā man pateica uzreiz tās atmiņas, jā, es tur gribētu dzīvot. Jā, vispār nu, interesanti pilsēta. 74. Gada rudeņa sākumā valdes sariktēja visu to padarīšanu. Tad paliks vairs tikai prieks, tas prieks, kas dzimst pats no sevis, tas prieks, kas tavs ienaidnieks. Un tu esi... Viss jau sastā skolā sākās. Valdes dzīvoja, jo viņa mamma bija saimniece sastā skolā, viņam bija dienas dzīvoklis, jā. Skolā bija tāda interesanta grupa, jeb ansambles, tad ir laikā skaitās Senč bija. Senč, jā. Senč, jā. Un viņi mēģināja tur te skolas virtuves zālē pa vakariem. Nu, un tad Valdis Kuiņš tur kopā ar Aivaru Arumu no paralēla klases, vai Lindulis Kerstone, tad viņi tur bija sasaistījušies jau 9. vai 10. klasē sākumā. Nu, un kad tā spēlēšana jau sasniedz zinām līmeni, tad viņiem teica, nu, jums vajag tagad dabūt 4. Nu, buņģieri, jā, un tad viņi izdomāju un izvēlējās tur mani, pa cik es tajā klasē biju. Tad nedaudz pirms mums parādījās tādas pasaulē vārdi, kā Beatle, kā Rolling Stone un kā. Un tas jau arī radīja tādu, nu, iedvesmu, ka tā vajag. Toreiz bija skolēna centrs jau Vaduguns, jā, un tad mēs uz turien, ka no klases gājām spēlēt ģitāru. Un Liepājā, protams, nu, ģitāru spēles guru, ja tā var teikt, tas bija Jānis Liepiņš, Zigmāra Liepiņa tētis. Viņš bija tas, kas to ģitāru man, var teikt, arī iemācīja. Un tas nebija vairs tas variants, kad man bija ar varu jāspiež tur un jādzen uz skolu. Un tas man baigi derēja, un tas man bija labi, man patika tā. Liepājas sarkanais metalurgs, padomju sociālistiskās republikas, darba varoņu kalve. Godu veikt 5 gadus piemiņas kausējumu izpelnījies Vladimira Bondarēviča vadītais komjauniešu kolektīvs. Tikmēr kultūras namā skan jaunatnes mūzika. Sevi piesaka jaunais vokāli instrumentālais ansamblis, kur vada Liepājas mūzikas dzīvē jau labi pazīstamais Juris Pavītols. Es viņu uzskatu par savu izcilu skolotāju, un arī tagad mēs labi teikamies, ka viņš vienkārši vien brīdi pārdomāja savādāk, ka viņam vajag cits muziķis, ja, un mēs tur pašķīrmies. Un tad es, kā teikt, izdomāju, ka ir jāizveido kolektīvs, kas būs labāks pa viņu. Un es zināju, ka man būs jāiet tomēr armijā laikam. Un tad sarunājam, kā atnāks no armijas, tad uztaisīsim ansambli. Mums likās, ka mums ļoti apa štim abiem diviem kopā. Būtībā kredo sākums laikam ir... tas ir, protams, 74. Gads. Mēs sanācam kopā būtībā 3. Aivars Liepiņš, lai viņam vieglas smilts. Viņš jau taisrālē ir Gina Burkēvits,
Viņas divas māsiņas bija, kas Liepājā labi dziedāja, un es pie manas dzīvokli, un teicam, ka jāsāk kaut kas paspēlēt kopā. Un tā bija, tas atnāca no armijas, un Valdis jau bija sariktējis jau, jau kokapstrādes kombinātā Baltija, jau tur vietu, un mēs atnācām trīs gabali no armijas uz ansām. Ja jūs jau vaļāk divi? Nu, divi. Nu kā, bija saksofonists. Nu, viņš kādu mēnesi, divi. Kaut kādu, jā, vienu brīdi bija. Jā, paspēlēja. Viņš aizbrauc apakaļ uz saldu, viņš bija saldnieks. Bet mēs no armijas atnācām trīs, tā kā uz ansamblu. Zāģētava, mucu fabrika, sērkociņu fabrika. Tas ir tas pamats, uz kura izaugusi ražošanas apvienība Baltija. Jauno 11.5 gadi ražošanas apvienības ļaudis iesāk ar visu cehu pārkārtošanu un modernizēšanu. Baltija bija viens no tiem uzņēmumiem, varēja teikt 99% latvieši. Kartnāžu fabrika tāda bija un Baltija, jo tur citur jau visur tur tā savādāk. Aiz zopi pašūdeņi tur bija kombināta Baltija jāklubs, ļoti slavens jāklubs. Mūsu Dreimans. Viktors Dreimans bija viens no slavenākiem jaksmeņiem. Jā, man liekas, Latvijas čempions bija. Jā, nu tajās mazās laiva klasēs, kas nu bija. No šī galva zāle sākās. Līdz pat galam. Nu tāds mazs klubiņš tur bija, nekas tur tāds sevišķi liels nebija. Bet, nu redziet, nav jau svarīgi liels klubs, mazs klubs vai grandioza zāle vai kāda. Bija svarīgs jau tad nu, tā vadītāja Kehra, kas izveido tur tādu interešu centru, lai tur cilvēki nāk. Nu, un tas ir arī mūsu Ezermalas rajons. Bija tā, ka Kukins dažreiz nokavēja mēģinājumu. Tad Skuiņš atvēra šito logu un bļāvu. Nāc mēģinājumu! Pasē plūpas, ūdens lāsē. Klūsti uz brīdi mēms. Nu, Gina Rirēna. Māsiņas ābas divas, nu, tas bija unikāli, nu, tā bija vesela revolūcija, Liepājas restorānos, ka mēs gājām paspēlēt kaut kur ar tā, lai tikt uzspēlēt, ka meitenes dziedāja tur poļu dziesmiņas un vēl visādas, un māsiņas kopā, pirmkārt viņš šigānietis, un tas jau bija savs stils, jā, un eksotika, un prīmā bija foršs. Iegrims mūžīgā miegā vēl augsto. Bija Liepājas skati. Ja? Jā. Man ajā žūžvaļu teja uz ķēlu nospēlēt. Es žūžvaļu. Kaut kā bija nospēlēja. Pienāk brīdis, ka viņš palūdz, nu, vai nevar kaut ko nosvilpot, ja uzdziedāt. Kalēja skaņa tā bija arī īpaša. Jānim bija ļoti labi gaumas izjūta. Ja? Viņš zināja, ka kuras notis izvilkt ārā, kur vajag klusāk, skaļāk. Un vēl bez tam mēs viņam ļoti uzticējamies. Ja? Tajā skatē, kad Raivis spēlēja šito čelu, Jānis ir tāds kociņš. Tik pie bungām klāt. Ritmi izjūta viņam bija labi. Beidz profeni kā metinātājs. Viņš metināja. Vēl mums bija viens unikāls cilvēks, mums pirmais solo ģitārists. Ģitāri Aivars Liepiņš. Jā. Aivars Liepiņš, bet kas arī bija fantastisks tehniķis. Principā viņš viss tehniskos brīnums, ko tā laikā nevarēja nopirkt nekur, viņš pats ar sabūvēja. Un viņa Jānis sadarbojas standēmā. Jānis tur no viņa iemācījās viss saprast, ko nozīmē tā tehnika, jā. Un tad viņi ap divi kopā ļoti labi sapratās un tos brīnums tur. Jā, bet Aivaram bija absolūtās zirdi. Jā absolūtā. Tātad tehnikas ar absolūto zirdi. Jānis, ja sēdēja pie pulca, Aivars sēdēja blakus un viņš gulēja. Viņš aizmīdis koncertu. Un ja kāds aizspēlēja gadā, pamodās un reiz. Čukst man tumsā vēl un vēl.
lai publikai nepaliek garlaicīgi, tur Kukins tur ir sāds tēls, es domāju, pārģērbāku apkopēju un tur mazgāja to skatu ar ūdeni, un vienā mirklī tad tas spainis tiek samainīts, un tad viņš tur tā nes to ūdeni spaini prom, un tad viņš domā, nē, nenesīs, tad viņš tā paskalo un šļāc publikā, nu tad tur viss tas 10 pirmās rindas, viss tur. Kredo bija tāds variants, ka mums jau viņi neapstiprināja. Jā, kredo tas skanēja ļoti pašpārliecinošs, saistīts ar reliģiju un visām pārējām lietām tajā laikā. Un tāda nosaukums nevar būt. Būtībā mēs viņus saucam, mēs pat piemēram bija Liepāja bija orķestrs Neptūns. Mēs gājām viņiem apsveikt, ja, un Baltija ražoja saliek mums krēslus, ja, tajā laikā. Un mēs uzrakstījām katram krēslam aiz muguras vien burti, ja, CR to. Un kā mēs uzdāvinājām, mēs apgriezām tas krēslus otrādi. Otrā dienā mūs viss rāja, tur kultūras nodaļā. Kā jūs tā, jums tas nosaukums nav apstiprināts? Es domāju, ka mums ļoti paveicās Liepājā ar to, ka mēs 3 sezonas spēlējam Putveiņos dejas. Mēs vienkārši, viņiem bija apertūra, tas bija ļoti svarīgi tajā laikā. Un tad mēs vasarā spēlējām dejas, un ziemā to apertūru mēs paņēmām uz Baltijas klubu un varējām mēģināt. Un mums tāda džentelmeniska vienošanās, toreiz ar Irenu Pālīti, direktoru, kas bija Putveiņos, kad mēs viņā vasarā spēlēsim, un par to mēs apertūru. Ja. Protams, tas ir, nu, kā teikt, mums par to nemaksāja neko, bet mums toties bija apertūra, un tas bēgu kompleks, tas jau bija, mēs bijām lepni. Kad lielie un mazie pulksteņi savus rādītājus beidzot pietuvinājuši 10, kā uz burvja mājiena Liepājas centrālā atpūtas vieta īsā laikā piebirst pilna ar mūzikas mīļotājiem. Tos darbus, ko mēs spēlējam, teiksim, no firmas, kā tā laikā sauc, ja, Aivaram Liepiņam, manam kolēģim, bija pilnīgi absolūtā muzikālā dzirde, viņš varēja mierīgi sēdēt un rakstīt no lentes, ja, un tās mēs saucam par etīdēm. Mēs spēlējam etīdes, ja, bet dejās viņi gāja ļoti labi, un es saku, mums tie Putveiņi, ja domāju, ka tu katru nedēļu 4 reizes ne tikai mēģini, mēs arī no rītiem mēģinājam, ja, bet tu vari spēlēt publikas priekšā. Ja. Un tas bija fantastiski, ja? Un tās dziesmas vēl bija jāapstiprina Emīļa Melngaļa tautasnamā, ja? Un tad tur bija Lipšāns un vēl pāris kungi, kas uzrakstīja atļauts izpildīt savā kolektīvā uz notīm, ja? Kā uzzināt, kurš mūsu republikas vokāli instrumentālais ansamblis ir pats labākais? Šogad Liepājā atkal notiek ikgadējā Kurzemes zonas mūzikas skate. Jūs sirsnīgi sveic, Bauskas rajona, kolhoza uzvara, estrādes orķestris. Savu programmu sāk Valmieras rajona kultūras nama estrādes ansamblis. Labvakar, draugi! Savu estrādes programmu ritmā sāk Gulbenes kultūras nama estrādes ansamblis Spārīte. Tas skats jau bija visnotaļ interesants, ja viņš sadalījās, kā teikt, 4 kategorijās. Tiem, kam bija A kategorija, tie varēja braukāt pa visu Latviju, teiksim, B kategorija varēja braukāt tikai pa savu to, nu, vai to Kurzem, vai Vidzem, vai vēl kaut ko. Tad C kategorija varēja spēlēt savā pilsētā, un D kategorija varēja tikai savā kultūras namā. Tad interesants variants bija, tā skatējām no spēlēm un bijām pārliecināti, nu, mēs uz Latvijas skatus finālu mierīgi, tā nekāda problēma. Hops, dabījām otro vietu, netiekam. Kas, nu būs, nikni, pašu dusmīgi, un bez mums neizlēmt. Ja tu arī labu vietu dabūji tajā skatē, tad tu varēji arī pretendēt uz to Liepājas Dzintaru, pēc tam teicis, nu kā, nu jūs neesat labākie. Brauks piedalīsies Liepājas Dzintarā tie, kas ir labākie, ja? Tad es teicu, nu, tad nu, jāparāda kādam lielākai autoritātei. Un Lienārds Muciņš bija savu laiku Liepājas Dzintara 72, 74 producents, mūsu menedžers, mūsu klases biedrs. Un nu, Pauls bija ļoti labi pazīstam. Tajā laikos jau Pauls bija, ah, Dievs. Nu, tad tur atbrauc Mirdze Zīvera, Raimonds Pauls, un Paula tēvs bija toreiz uz Liepāja līdzi. Viņš tāds bija interesants cilvēks. Un tur, nu, pirmā stāvā ir ēdnīcas, teiksim, nu, tad tur iebrauc, tur Pauls sētā visiem lielais furors, jā.
Un tad nospēlējam to, un tad viņš paņēma mums visu koncertu programmu. Es saku, nu, tad kaut ko no beigām vajadzētu paspēlēt, nu, tur kaut kādu firmu. Mēs tos nospēlējam, jā, viņš saka, būtu jau labi, ka to enerģiju un to, kas jums nāk no šitienas, jūs ielika tur. Viņš saka, tad jau vispār būtu super. Nu, bet laikam kaut ko mēs aizskāram viņam. Viņš iedeva kaut kādus skaņdarbus tādus, ko viņš nebija devis citiem spēlēšanai. Tātad savas kompozīcijas, tas bija viens, otram kārtām, nu tad viņš tur varēja ieteikt. Un tajā laikā viņš vēl nebija rādio, vēlāk viņš bija rādio galvenais mūzikas redaktors. Tad arī nu, tur pavērās vairāk iespēja, teiksim, ierakstīties Latvijas rādio. Kredu daudzam tam manām dziesmām, ko viņi ņēma repertuāru un veidoja paši aranžiem, es viņu jau tas izpildījums ar to var jau saukt, pa šitas ir tas slavenais Liepājas rock. Tas bija tāds, jau tāds draudīgs, jau muzicēšanas veids, jau tāds skaļš un tāds, nu, nu tā, tā muzika bija jābūt, jā. Pirmīt vēl nabaks tu biji, pēdīgais, pēdīgais, pēdīgais. Nu, bija arī, protams, tur tāda neusticības perioda, teiksim, nu, kad pēkšņi tur atkal Erman Briks tur pierunāja, viņa, jā, nu, reku, tur mums Bauskā ir tur jauna grupa radusies, un iedeva Dalderim to nāca pie puikām. Kuku, Dalderi, forši, jā, nu, tas būs tā, ups, nolika lejā, jo nevar jau būt visu laiku kalnā, ir jābūt arī tā, mēs tā, aha, nav. Kaut kādā veidā iznāca tā, kad, kad teiksim, pēc to spēlēšanas stilu viņi bija mazliet savādāk, ja? Un, un arī viņi bija ērtāk, tāpēc, ka viņi bija te tuvāk pie Rīgas. Es vienkārši, tas nebija tāpēc, lai kaut ko tur kredu iezāģi. Es viņam tāpat daudz ko atdevu, ko viņi tur paši aranžēja tās dziesmiņas. Es negribētu teikt, ka viņi bija kaut kādi super virtuozi vai, vai kaut ko tā, bet viņi savu darbu viņi iemācījušies, viņi zināja, ko viņi darīja. Viņi uz skatuves gāja ar izdomāt aranžējumu, ar visu tā, tas bija sagatavots. Tur nekad nevarēja viņiem piesieties. Atceries gan, atceries gan, vēl to, kas reiz būs. Atceries būs, sudra bikus, un to, kas reiz būs. Atceries gan, atceries gan, vēl to, kas reiz būs. Venceremos, mēs uzvarēsim, teica Čīles studenti. Viņiem pievienojās visi, kam dārgs ir vārds solidaritāte. Mēs uzvarējām kaut kādā politisko dziesmu festivālu. Mēs divus gadus piedalījāmies. Latvijas komitejas komitejā mums piedāvāja braukt uz Baikālā maģistrālu. 79. Jā, un pirms tā bāma mums Kamenes komitejā prasa, nu, kā jūs sauc, kā mēs tur tagad pieteiksim? Liepājas Kolkaps raudz kombinātu vokālu instrumentu. Ko? Kas to lasīs? Vai jums ir nosaukums? Ir. Kas jums ir? Kredo. A, kāpēc viņš nav? Tāpēc, ka neapstiprina. Kas neapstiprina? Mēs divos vārdos izstāstījām, otrā rītā no kultūras ministrijas atnāca apstiprināts nosaukums. Nu, tad to mums arī sākās. Nu, viss notiek dzīvē laikam tā, kā jānotiek. Tad, kad es vēl spēlēju Juri, 31. Profesionāla tehniskā skola, ja, tur mums uzveicina žūrijā, un es atceros viens džekstads, dzirdēju no Jurai Hip July Morning. Ja? Un es baigi labi dziedu, un tā kā es to, ka mums sākās tā grupa un viss tā līdzīgi, es laik domāju, bet kur viņš palika, ja? Nu, viņš baigi normāli dziedāja, bet mums Raivis bija, divas meitenes bija, vēl tur, nu, man likās, nu, okay. Kaut kā bija viens brauciens grupai Kredo, un mani uzaicināja Valdis Skuiņš. Viņš saka, Gunta, mums ir saslims dziedātājs un ģitārists. Lai es nebūtu ar mieru aizbraut ar viņiem kopā. Es domāju, Kredo un tas, fū, vispār tas jau, uj, tas jau ir kurta, nu. Mēs tur ātri uztaisījām to, viņš samācījās to, kas bija it kā būtu jādzied, un tad pat viņa dziesmas, ja mēs tur, zin kā, viņš jau bija uzrakstījis vienu otru Disneyland, un neko nevar skaidri zināt, un tā, un tās mēs tā ielikam repertuārā, un, protams, aizbraucam uz Bāmu. Aģit Vilcienā, kam Samoļskajā Pravda, priekšesumam pēdējo slīpējumu piešķir tautas deju ansambļa Zīle dejotāji un viņa vadītāja Silvija Štelfa.
Mēs ar vilcienu tur braucam daudz laika, gunt runājam, un es saku, klausies, vai tu neatceries, tu 31. skolā, es zināju, ka viņš arī tur mācījies, bija viens džeks, kas dziedāja to un to, un tādā vietā, viņš man tā stāv klusu blakus. Viņš saka, zini, tas bija es. Dzīvē viss notiek tā kā. Visam jābūt gods godam. Mama celtnieku priekšā nedrīkst palikt kaunā. Baikāla Amūras maģistrāles lielajā trieciena celtnē nevalda koncertu zāļu likumi. Ir tāda upe Amūra. Jā, vienā pusē Padomju Savienība, otrā pusē Ķīna. Un ir tāda pilsēta Blagoveščenska. Tur bija tā interesanta, nu, skanēja ķīniešu radio. Jā, nu, tur. Un ķīniešu radio krievu valodā raidīja, un viņiem no rīta, pieksim, sešos, viņi sāka dobri jūtru žīķeļi, ko rada Blagoveščenska. Vremena pražavaiščina kitaiski teritorija. A to viņi sāka savu to. Bet viņiem tā, ja estrāda, jo upes krastā. Nu, parks un smuk un estrādu un vakaros, protams, tur gaismas deg un viss, un tajā pusē heihta, ķīniešu pilsētiņa, un tā ir tumšs vakaros un tā, bet, nu, tas koncerts mums tagad notiek, un tajā upē kā jau skaņiet pāri, un pretējā pusē melns, viņi viss melnā staigāja, jā, tie ķīnieši, pilns ar ķīniešiem sēž, un tas mums bija pirmais starptautiskais koncerts. Svaidas brūtas, basas skājas, un kā pirmā mīlestība. Matu pīde guļ uz krūti, kas tavs paus, būs margarita. Somega pēc, hits ir vēlis, apautās, aizlīšu, un vienā. Un brīvi, kas tavs paus, būs margarita. Somega pēc, hits ir vēlis. Nu, mēs jau visi jau bijām tādi jauni, tipi tādi tā kā komjaunieši, tā kā kas tur. Un aizbraucot uz turieni, es domāju, tur būs pilns ar komjauniešiem, visādiem partijas darbiniekiem. Un tā vietā es skatos, ka mūs ieved tādā teritorijā, tur staigā zaldāt ar automātiem pilns un staigā tādi vīri, tādi jau, kas jau nu, gados, tur pie 50, pie 60 tādi, plīkām galvām un apufaikām tādām. Ar numuriem te tādiem virsu un viss ir notatuvēti, visas vietas. Mēs varam, kas ir komjauniešiem. Nu, mums tur bija kā krievulodā dziesmas, zin, tur arī dziedājumi krieviski nodziedājumi. Un mums vairs nav tās krievu dziesmas, ko dziedāt. Un es saku, nu, man viena tur ir vēl, ja? Kas ir tādam attiecīgam kontingentam un tāds tāda balāde. Tāda, ja? Un skuviņš man valdes saka, nu, davai, spēlē viņu. Nu, nav ko spēlēt viņiem tur vairāk. Un es viens pats ar ģitāru iznāku, dabisku sāku tur spēlēt, tur nospēlēt to dziesmu, zālē baigais klusums. Un es skatos, ka pirmajās rindās tie, kas sēž veči, raud, jā. Atiec tvoju davno už v magīvē, zemļoju prisipan ližīt, a brat tvoj, Давно уж в Сибири, Давно уж кандалами звени, А брат твой давно уж в Сибири, Давно уж кандалами звени. Ну, он тарик, Гонц отбрал тем палик. Bet gadumijā divu iecienītu balsu īpašniekus redzam vaigu vaigā, kad populārāko dziesmu nosauc diktori Ausma Indriksone un Gunārs Jēkabsons. Katru gadu mikrofons veido populārāko dziesmu aptauju, kurā klausītāju un skatītāju balsojumā nosaka gada populārāko latviešu dziesmu. Ka mamta mikrofonā strādāja Līgu Ļevsku un Gunciņu, protams, pazina. Nu, mēs bijām tā kā arī, viņš zināja par mani, tad, kad viņš stājās. Tolaik tā vēl bija Latvijas valsts konservatorija, masu svētku režīva. Un viņam vajadzēja kaut kādas sacerējuma burtnītes uz iestāju eksāmeniem. Un es atceros to reizi, kad viņš man zvana.
Es paceļu telefonu parasto, protams, un tur ir Guntis veids, man saļimst kājas, viņš saka, vai tev nav tiesa atcerējumi, tur bija konkrēts tēmas, ko viņam vajadzēja palasīt. Tad tas mirklis, kad es meklēju tās 15 minūtes tos atcerējumus, man nekad mūžā tā nav trīcējušas rokas, nekad. Un tad viņš man piespanījies tās burtnītes atrat, un tad viņš brauca savā Volgā pakaļ uz Melužiem pie manis, un tas mans ceļš. No manas mājas līdz Mēlužu prospektam. Es domāju, vai cilvēki redz vispār, uz kurien es eju. Es eju satikt Gunta veidu, viņš brauc pie manas. Cik daudz meitenes ir, kurām ir šādas emocijas, bet kurām tā lēma nav bijis, kurām nav zvanīts un nav prasīts vienkārši 8. Klases atcerējumu burtnīcas. Cik tad ilgi roze būsi, kaut vai tev ir ērkši arī. Pati sev par nātri kļūsi, ērkši pašai pāri darīs. Nu, viņš jau vispār ir divdots talants. Viņš ir viens no tiem, kuram ir ļoti svarīgas cilvēkam, viņam perfekta dikcija. To, ko viņš dzied, viss var saprast, un bez tam viņš dzied tīri. Nu, tas ir, teiksim, ausī, ja. Nu, un vienmēr bija formā, vienmēr spēlēja, viņš mainīja un viskār. Un tāds ir, nu, tāda Gunta būtība praktiski, ja. Un mēs arī uz to, kā ar mani kolēģi, klasesbiedri un grupas menedžeri Linardu Muciņu, mēs tā uz to arī gājam. Lido, tev pasaule plašāka vērsies, ļaunums būs redzams un pirtī tas pērsies. Tu pasauli paņemsi, paņemsi delnās, krāsma tu nebūs, vien siltums silts pelnos. Tajos laikos mēs spējām, teiksim, nu, tos 15 koncerts nedēļā nospēlēt. Nu, tad bija tātad aparatūra, viss tā problēma. Ja? Nu, to jau, protams, risināja cilvēki, kas strādāja, veseli divi bija, Gaivars Liepiņš un Jānis Kalējs. Kaismas bija, tad tur mēs nozagām no Valērija Liepa, no Liepais teātra, nu tā tad tās arī bija, nu problēmas viss jāatrisinoja, nu tad tur jāaizņemās no teātra sākumā, kamēr savu tur nopirkt. Es taču biju strādājis tajos putvēņos, protams, man taču viss bija zināms, kas ir kultūras ministrija, kur viņai noliktavas, ko noliktavas var dabūt, kāda ir dabūšanas kārtība, kāda ir samaksas kārtība. Pa mūziku man galva nesāpēja, tas man, es pa to neatbildēju, man bija viss cits problēmas. Viņš piegāja ļoti pragmātiski tām lietām un varēja uzskatīt, ka tā bija vesela sistēma. Nu, tā kā rūpnīca strādā, jā, nu viņš mums tāds cilvēks ir, kas viss dar tā perfekt kā jurists. Jā. Tai pašā laikā jau es jau nevarēju nodarboties pastāvīgi, jo bija arī ansambli administrators. Es zināju, jā, un arī mans kolēģis menedžers Linards zināja, kurš ar kuru var dzīvot viesnīcā numuriņā kopā, kuru vairāk jāslavē, kur jārāja. Kuram noteikti jāido paēst no rīta, kuram no rīta var nedoties, kuram jāļauj ilgāk pagulēt, mēs visi to zinājām. Neko nevar skaidri zināt, atliek vienīgi minēt. Neko nevar skaidri zināt, atliek vienīgi minēt. Viss tās kastes krēto ar tādiem mirdzošiem burtiem, drošiem paši pa naktīm griezuši ārā līmējuši. Šis sērkociņu kastītes, šis nozīmīts. Nu tādas lietas, tādi suvenīri nekad līdz tam nebija bijuši. Man bija priekšstats, teiksim, sādas reklāmas un afišas un plakātus spiedis, tad, teiksim, viss tā tipogrāfijas lieta. Un tas viss man bija zināms un tas man nebija nekas jauns. Bet, nu, citiem nekā tāda nebija, nu, mēs bijām pirmie. Visiem gan notiek, kas ar jums visiem gan notiek. Mūžīgos rūpes tos guldam izņēmaties, pārvēršat dzīvi par elliem. Pasaules labumiem pakaļ viecītamies, tā jau drīz noliksim ķelliem. Iet uz kredo koncertu, un iet uz izrādi. Un uz tā fonu, kas tur ir 80. gados, bija, zināmā mērā, kredo gāja pa priekšu Latvijas daudzām brigādēm, jo es skatījos, ka pēc tam pāri esam to darīt. Vairāk un mazāk pievērst uzmanību, kādus skatos izsidies. Bet pirmie bija, nu, šitie vīri. Katrs savu kamolu tinām. Esam festivālā Liepājas dzintars.
Jā, un Liepājas Dzintars bija motivējuši. Visi tie, kas te atbrauca uz Liepāju cārām vasarām, te bija te mūzikas svētki. Bija, ja? Nu, tas bija fantastika. Visi gruzīņi, tur tādi instrumentālisti un Krievijas, jā, un igauņi, un lietuvieši. Tanī laikā tas taču bija vispār Boktāva ar un paņa vežas. Starp citu, Liepājas Dzintarām tajos tālojas gados to manu darbu Vērģeles naktī, kas tad nodziedāja toreiz, kas izraisīja veseli, toreiz nezinu, kaut kādu ovācijas un tā tālāk. Un tā, tas bija no ansambuls no Čeļābinskas, Ariels viņš saucas. Viņš toreiz, kad parādījās, nu, tas bija kaut kas priekš mums vispār likās, nu, kaut kā tāds sevišķi augsts klases muziķi, ja? Поступини зримой, слушай, как неповторимо, в эту ночь звучит орган. Liepājas Dzintars 79. Par festivāla labāko elektroērģelnieku žūrija atzīst Aldi Langbaumu. Un viņš bija traks uz šiem taustiņas kājām, kas tas ir, un tad, ja viņš dabūja rokās kaut kādu instrumentu, kas jums tur notiek, ja, tad viņš, kamēr viņš to nebija izkocis galam, nebija saprats, un plus vēl es vienmēr sabrīnos to viņu gaumi, skaņu izvēlē. Jā. Ja, tad, kad... Mākslinieks mūzika. Jā, viņš nekad neuzbāza, nu, lūk, man ir tāds tēmas, un tas obligāti ir jānospēl. Tas jau daudziem bija trūkums turāk taustiniekiem, ka viņi nejūt to grupi. Viņš klusē ilgi, pat citreiz paiet gads kaut kur, viņš... Es atradu to īsto skaņu. Ja, un to var, ir cējušies lielojos ciklos var manīt, ja, kur tur tiešām tās skaņu glēzenes jāuzstājas ir. Bet attiecībā uz mucicēšanu, tas jau bija no dabas dots. Tie garie pirksti, fascinējušie uz klavierēm. Paradoks iekš tā, ka viņš nepabeidz mūzikas skolu. Viņš pārspēlē roku pirms eksāmena un salēcās ar tā laika padomju pedagogiem un viņu atskaitīt no skolas. Viņam nav izglītība. Viņš pēc tam principi pēc negāja vairāk mācīties. Ja? Tad par šo laiku viņš varēja nospēlēt jebko, kas bija priekšā, uzreiz no lapas. Un plus, kas man patika, viņš mācēja priecāties par kolēģi kaut kādiem sasniegumiem. Viņš pats bija liels, viņš daudz vietu aizējams, visus uz viņu skatījās, viņam pilnīgi nebija vajadzība līst kaut ko priekšā. Jā. Jā. Viņš priekšā līst kaut ko, un tieši no sirds priecājās, ar kādam no skatos bija kaut kas baigi labi, kaut kas sanācis. Īstībā viņš bija... Daudz lielāk mērogu cilvēks, ja? Bet tajā pašā laikā no Liepājas viņš prom neaizgāja. Viņam bija iespējas iet uz Rīgu. Daudz iespējas. Jā, daudz viņš tomēr Liepājā nekad nepārbūt, viņš bija tāds īstenis Liepājās. Kaut gan tur varbūt viņš būtu vairāk izpaudies un viņš būtu daudz vairāk varbūt arī izdarījis. Kas jāmāk desantniekam? Tas pats, kas jebkuram karavīram un vēl kaut kas. Gaisa desanta garspēks gatavojas cīņām ienaidnieka aizmugurē. Kā eņģelis no debesī viņš laižās, bet cīnās toties tas kā velns. No visiem pulkiem tur nereiķināja tur. Kurš, ko tur, kurš tur dara vai spēlē, vienkārši vajadzīgo skaitu uz Afganistānu projām viss sauc. Un tad mums vienkārši ļoti paveicās, ka tas diriģents majors kaut kā pierunāja tur to vadību, lai tos orķestra muziķus liek mierā, ka viņam vajag ļoti un tur jābrauc uz tiem pulku tām skatēm un tur jāpiedalās dažādos militāros pasākumos, ka to orķestri vajag viņam zināmu skaitu, citāk tur neskan tas orķestrs. Tā viss iespaidā radās vēlāk tāds instrumentāls skaņdarbs invāzija, kas pateicoties, un tā viss iespaidā tās emocijas krājās, un tā kaut kur vajadzēja lēnām izlikt to laukā.
armijā mēs satikāmies ar Kredo solistu Raivi Krūmu un atbrauc mājas, atsvies 18. novembrī. No Liepājas bija telefona zvans burtiski pēc dažām dienām. Arman, mēs tev gaidām. Un tad jā, Valdis brauc un pie manas mammas uz skrīvi atbrauc un tad tā kā smējās izlūkties dēlu, lai atlaiž uz Liepāju dzīvot. Un māt, tad ārprāts, kur tad dzīvos un kas tur būs. Mēs visu nokārtosim, viss būs kārtībā. Šī ir pilsēta zem Liepām. Pilsēta ar varonības vaibstiem senajā sejā. Šī ir pilsēta, kurā piedzimst vējš un kura glabā jūras dziesmu. Spēlēt mūziku Liepājā, tas pat laban ir patriotisks mīlestības darbs. Savai Liepājai, Smilšu krastam, pasaules pilsētai. Es trakāk kontrasts par nevaru iedomāties. Es tikko izkāpu no tiem armijas zabakiem, no tās visās pakļaušanās, tās disciplīnas, pie tā visu, ko tas divus gadus bijis melns un maziņš, un pēkšņi atbrauc mājās, un momentā koncerti uzreiz bija mikrofona aptaujas. Knapi bija atnācis, man piemeklēja kaut kādas baltas bikses, kaut kādu šlipsīti iedev. Tad, kad tu iemīlēsi, tad, kad es iemīlēšu. Raimonds Pauls. Orķestris, lielais big bands, visi muziķi slavenākie, kādus tu var iedomāties. Viss turpat blakus, vienkārši tu pats tā netic, tā kā kaut kādā citā realitātē pēc armijas uzreiz nokļuvis. Pagāja kāds varbūt mēnesis, Raimonds Pauls tika ielūgts uz Maskavu ar savu autoru programmu. Knapi tās dziesmas, paspēja knapi kaut ko iemācīties, braucam uz Maskavu, lidojam to ar lidmašīnu, vienkārši tā. Intensitāte, ar kādu tā muzikālā darbība, tā dzīve sākās, vienkārši bija, neticām, vienkārši nespēju noticēt, ka tas viss notiek ar mani tā. Valdis jau arī tur armijā kaut ko spēlē un atnāk no armijas un iet armijā tur vēl citi. Krūms aiziet uz Kaļiņingradu. Tur viņš atrauda atkal to Armānda Alksni, no turienes viņš atveda, tā ka nav jau tajā armijā tikai mīnus. Bet tad jau, kad Aldim jāiet, tad jau ansamblis ir slavens. Un te pašā laikā, tomēr salīdzinoši, Aldim ir tāda diezgan centrāla nozīme, un ne katrs to var nospēlēt, ko viņš var nospēlēt. Un tā tad tur, protams, bija cīņa un rūpes par to, lai kaut kur vai dabūtu viņu vaļā no tās armijas, kas arī nebija iespējams visai. Un tad, lai tad viņš paliktu kaut kādā karaspēka daļā, kas tur ir, turpat Liepājas pilsēta. Ko jūs darāt? Kur jūs esat, Maskavas olimpieši? Šajā pilsētā, šajā spēlē, Uljana Semjonova izcīnīja savu otro zelta medaļu. Un tā, un 80. gadā mēs bijām olimpiādē, un tad jau arī gribējās viņu dabūt uz to olimpiādi. Tur Liepāja jau varēja paskaidīt, bet uz Maskavu aizbraukt jau tur nevarēja. Tad jau arī tā olimpiāda nāca pie beigām, un tad mēs bijām paņēmuši citu pianistu līdzi. Tā kā, protams, bija gan plusi, gan mīnusi, bet tas jau bija tās periodas, kad ir jau Kredo jau populāri. Ja tu slēpsies, nepaslēpsies, kaut vai slēpsies caurā vietā, jo es tevi sameklēšu katrā lietā. Ja es pareizi atceros, tad 80. gadā pirmo reizi Kredo piedalījās koncertā uzreiz ar trīs dziesmām. Tas bija kaut kas diezgan nedzirdēts, jo bija pilnīgi Paula ēra. Tās jau arī vienmēr bija diskusijas, no kuras mēs laidīsim. Jā. Jo, ja tu laidi vairākas dziesmas, tad tu sadali balsis. Skaidrs bija, ka nākošā gadā tāda kļūda netiek pieļauta, tad vismaz vienu mēs bremzējām, vai mēs sakām, nevajag likt preškam. Jā, teiksim, bet mums ir jāizšķirās, kuras, jā, jo mēs arī varam kļūdīties, jā, saprotiet. Es
kā asis sodrēji. Trešajā vietā ar 3834 balsīm kredo dziedātā Jāņa Grodumā dziesma Ziņģe par bailēm. Sirds saraujas spikucī un zobi braši klāv. Mēs sakam, jā, nu tev tāds dziesmas daudz, es saku, nu iedod mums to arī kaut ko, jā, no sevis. Man liekas, ka kaut kur Roka kafejnīcā ir uz sienas, viņš vēl zaļa flūmas tur bija uzrakstījis, ja, tur augšā grupai kredo, ja, ziņ par bailēm. Ja. Tur ir pie krūtīm, ai bailes, bailes, ai nāves bailes, spocīgi. Viņi jau paši viņu spēlē, bet viņš jau, nu, viņi tā, nu, viņi skanēja tur tādā, nu, kaut kā. Nu, viņiem bija, okay, koncertos gāja, ziņ par bailēm, labi, nu, bet, nu, droši vien, ja jau viņiem tas būtu bijis hīts numur viens, es nezinu, viņš mums ir devis. Kas parasti bija maijā, vai jūnijā ziedēja ceriņi, es ar ceriņu klēpiem gāzos uz to rītaus un sēdēju pirmajā rindā. Parasti es gundinu, nesu puķis un Armanda Malksnim un Valdim skuiņam, kur man ļoti patīk. Ko tu tungo savā kāpatā, ciesmi jumpā sniegu vasarā. Labā ciedi platu puti. Vācu pilnīgi visu, ko vispār varēja savākt. Katrs mazākais vārdiņš, kas presē bija minēts, kur bija pieminēts jau nākvērts pie Guntas, vai tas bija Kreto, vai Valdes Kuiņš, vai Raivas Krūms. Visi tie vārdi man bija svēti vienkārši, un jebkas, kas par viņiem parādījās, tas tika krāts, vākts un beigās līmēts albumos. Kā cilvēki ir balstojuši pa kredo. Kādi šedevri tik nav sūtīti, par ko tu dungo savā kabatā? Reku, paskat, kāds milzīgs dibens pa visu albumu atvērumu, ja? Kā cilvēki kādreiz ir izpaudušies? Pa televizoru Harijs Spanovskis parodējis Gunti Veitu 1. aprīlī 22.40. Savukārt 31. jūlijā pa televizoru 22.23. dziesmi, kad nekas nav palicis tevī, ir dziedāt puse pa latviski, puse pa krieviski. 1. janvārī, pirms vieniem pēc pusnakts, skursteņas lauķis pa televizoru, ko tēlo Guntis, dziesmā novēl laimīgi jauno gadu. Tālu brīžas dzīves rat, tālu brīžas dzīves rat, lati ir atkal jaunais gads, jā, jaunais gads. Mēs daudz klausījāmies, kas notiek pasaulē, kā spēlē populāri, nu, pasaules elites grupas, jā, mēs tajā laikā parādījās jau Queen, parādījās tur, Audim numur viens tur bija Emersons, Lake un Palmer, tur Rick Wakemans, vai kā, nu, protams, ka no tā bija jāmācās, nu kā? Pink Floyd bija viena no tām grupām, uz ko mēs tā ļoti bāzējāmies un tā sekojām. Nu, protams, viss Deep Purple, kas saistās ar tiem atzariem, kas no šīs grupas tur veidojās. Ja tu esi pilns ar to mūziku, tad jau kaut kas nāk ārā no tevis, jā, un tā arī tām dziesmām radās tie aranžējumi. Nu, praktiski par notīm tad vairāk pieslēdzās Armands ar Aldi, ja teiksim, domājot, es vairāk pa formu, nu, te būs piedziedējums, te būs iespēle, te būs kaut kā tā, lai tas ir interesantāk. Šajās dienās ir sevišķi radio skonto, vēl par atam nospēlē, teiksim, to, ko tu dungo savā kabatā vai lido vai kā, man liekas, viņi skan tā kā vakar ierakstīt, jā. Mēs 81. Gadā teātrī nospēlējam Liepājā 26 koncertus vienā mēnesī. 26 koncertus, Paula autora koncerta 81. Gadā, 26 koncertu Liepājā. Ko
pamazām Valdis sāk kaut ko runāt, jā, ka nu, mums jādomā uz priekšu, ka nu, beigsies tā Paula programma, kaut ko vajadzēs jaunu domāt. Un tad tas tā it kā iedvesmoja, ka varbūt pamēģināt kaut ko. Un tad tā, pa vienai dziesmiņai tā kautrīgi, to pirmos atceros ar Aleksandra Čaka vārdiem, afišs bija, es tam Raivim parādījies, saka, nu, vai kaut ko tādu mēs varētu mēģināt spēlēt. Šku, jā, nez, droši gan jau. Pamēģināsim, to jau redzēs. Tā mēs sākām koncertos spēlēt, un es redzēju, jā, aplaudē cilvēki, pieņem tādu dziesmu. Un tad aizgāja vesels cikls ar Aleksandru Čaku vārdiem. Dzeltenā lampa, kam stāvi uz stūra, dienu un nakti, kā mūžīga pakts, nomalē baigā, kur dzīve tik sūra, apspīdot sejas dildrūmas kā nakts. Mēs bijām, es domāju, viena no pirmajām grupām Latvijā, kas koncertu spēlēja divās daļās, un pirmā daļa no tām bija tāda nopietnāka. Tas ir cikli. Mums četri cikli. Trīs Paula, un viens Armanda, Armanda Augsne, Čaka Dzeja. Un pirmā daļa vienmēr bija tāda nu, nopietna un tāda. Otrā izklājot sev, publikai. Tā 81. Gadā, kad Gunts dziedāja meiteni ar kaulu ziediem, es atceros, man bija 12 gadi, un es no koncerta gāju ārā no sporta pils atmuguriski. Jo man vajadzēja uz jums skatīties. Man bija absolūti piepildīta dzīve. Ja man bija skola, man bija mūzikas skola, un man bija kredo. Visi klases zināja, ka es esmu sajūkus prātā. Mums bija divas grupas, Depeche Mode un Credo. Vēl joprojām citu tavu mazo paldies. Man pēc mani jāvēr citā. Mēs nebijām tā, nu, mēs zinām, kas ir vajadzīgs. Nē, sorry. Publika ir gudrākā, tu viņu nekad neapmainīsi. Viņi ir ļoti gudri, viņi ir zinoši, un ja reiz, nu, tu kaut ko spēlē, nu, tad, nu, bija autori, kas teica, man pietiek, ja zālē četri cilvēki sēž, nu, mums nepietika. Mēs gribējām pilnas un daudz. Nepavēlti mēs varējām 12 koncertus nospēlēt Daugavpilī, pēc tam pārbraukt nākušā nedēļā uz Rēzekni tikpat daudz. Sabili, jā, teiksim, forši maz pilsētiņi, kur zemēs 6 koncertus, pilnas tādas rūdām. Spildas svež, laukā nožuvo dzērkūzē, kūpo mežā putekļos, baltos nogubēs svežā. Turnijs bija briesmīgi gars un dzīvot visu laiku kopā, tur mēnešiem tika un tam līdzīgi. Un beigās jau tur iet šīvērs cietumi, bija psihologs, kas mums strādāja. Ne tikai tur visā pārējā mašinērī. Misturs Reņģi, viņš uz grupu Credo rakstīja savu diplomu darbu. Tātad ar mums strādāja gan psihologs, gan sociologs. Ja tas ir normāls process, jebkuru grupu, jebkuru futbola komandu, sporta komandu strādā šādi cilvēki. Ja? Un ar mums arī. Ja? Labi, nu, es ceru, ka Džek neviens neapvainojas, viss taču bija kārtība, to zināju es praktiski, ja? Kā un ko. Bet tad, kad mēs iebraucam viesnīcā, bija kāds jāslēg par numuriņiem, tad es zināju, kā viņus salikt, lai būtu rezultāts. Lai cilvēks būtu laimīgs, un tad, kad viņš ir laimīgs un apmierinās, tad viņš iet uz skatu un forši spēlē. Un cik publika to jūt? Šeit ir tā paša gudrākā lieta, kad viņš teica, vienmēr ņemiet sievas līdzi. Uz visiem izbraukumiem, kur tu ņemiet sievas līdzi. Nu,
bija jau tā, ka ne, šur tur mēs ņēmām līdzi arī, jā, ne, tā nebija, bija. Ja nebūtu šī gudrā diplomātija, Džeku būtu sastrīdējušies 79. Gadā. Līders ir vajadzīgs jebkuram pasākumam, un te viņš ir. Tas ir absolūti Valdes produkts. Tanī laikā bija tā, ka, ja tu esi bijis Vācijā, ja tu esi bijis kaut kur Itālijā vai kaut kur, nu tad jau tu esi vispār ne no šīs zemes. Viss lielais sastāvs jau nevarēja aizbraukt, tas arī bija skaidrs. Brauc tikai daži. Nu, tas kodols, ja, kā tā sacīt, kas reizē varēja gan spēlēt, gan dziedāt no operators. Ja, nu, gaismas jau aizmēr, tas viss atkrit. Un tā, bet nu, no otras puses jau sapratiet, tas jau tika arī, kā tāda, zinām, balva uzņemt, ne, jo tas bija tā kā tikai pienākums. Bija jau daudz, kas palika. Bija jau daudz no grupām, bija dzirdēts, ka paliek un dejkolektīvi, un no dejkolektīva Daile un no kora tur avi soli paliekās un aizmūk un dejotāji un dziedātāji. Bet mēs bijām tādi kaut kā tādi baigies stabilie, ne pa velti, mēs bijām iegūši Ļeņina komjautnes prēmijas laureāta nosaukumu. Ja tu esi Ļeņina komjautnes prēmijas laureāts, tad tu esi jau Ļeņina mazbērns, ja? Un tev ir jābūt tādam, ka tev jābūt piemēram visam, ja? Nākošais solis jau bija partija, ja? Kur tev bija obligāti jāstājās vispār iekšā, ja? Bet līdz tam neaizgāja. Un mūs tāpēc arī laida. Padomju Savienībā bija trīs grupas, kas bija iegūšas to nosākumu. Tie bija, es nemaldos, Pesņari, tie bija mēs no Latvijas Kredo, un vēl bija kaut kāds, vēl viena grupa bija. Šī jau bija pārbaudīti. Viņus varēja sūtīt, viņi varbūt tās iedzers, bet neviens nepaliks. Par to Vietnamu, ja. Nu, mēs bijām, protams, Padomju Savienības tajā laikā delegācijā 86. Gadā, tas mums pirmais brauciens, tas turien bija, mēs 18 dienās nospēlējām 33 koncerts. Nu, protams, mēs tur nespēlējām, mēs bijām visu laiku uz skatuves, jo mēs spēlējām pavadījumus, kad arī cirks mākslinieki nāca un tādā variantā. Un man vislabākais patika, ka pēc pirmiem diviem koncertiem viss biļets bija pārdots, ja? Un tad viņi jau 86. Gadā uzlika uz sienas lielu ekrānu un tur rādīja, kas notiek zālē. Un tad vēl mēs braucam tālāk uz dienvidiem, un tad mums arī bija tā, ka mūsu koncertu zālē stāv džentelmeņi ar automātiem apsargā. Jo tajā laikā mēs bijām pēc nu, kara, ja, kā viņiem bija, ka pirmie baltie cilvēki, ja, kas bija ieradušies viņu tajā pilsētā un spēlēja koncertu. Un otro reizi Vietnamā mēs bijām, tad mums atkal uzaicināja jau zinot, kas mēs esam, tad mēs pa Vietnamu visu tādu tūru braucam. Un tad mums piedāvāja palikt. Nu, vēl koncertēt, jā, kopā ar vienu vietnamiešu tādu meitiņu grupu, jā, tādu, un pēc tam mums bija tāda noteikuma, ka tad mēs viņus pa Latviju izvedīsim. Tā varam mums kopā. Nu, mēs paklausījāmies, ka nē, ka mēs Latvijā viņus, nu, nevaram pārdot, nu, tad mēs. Teicam, ka ne, braucam māja. Tu mani vesi, negrā pilnā, domā svepstu, esmu pilnā, pašam savs man, vīgs un aliņš, pašam ir žā, teik savs skalīgs. Parasti viņi bija tie koncerti tur, piekdienas, sestdienas, svētdienas, tur tevi ievēt un vēl prom pēc tam. A to nav īsti, kur likt. Un tad uz Peronu, Berlīnē, no ko? O, Litijas! Kurš
sarunāja, ka tieši veikalu mēs aizgājām stundu ātrāk. Mūs ielaida tajā veikalā, tad mēs tur botas un kurpes un sievām tur zābaks, ko mēs tur satinkāmies. Es tā pienāku pie tā autobusa un stāv tas mūs, tas, kā var teikt, tas cilvēks, kas mūs uzrauga no Maskavas. Un viņš tā, nu ko, krieviski, protams, un saka, nu ko, es redzu, ka dažs labs nav sapratis attiecībā pat visādiem pirkumiem šeit, un ir īpaši par kaut kādiem persiešu tepiķiem. Es saku, zini, kas ir? Es sapratu savu kļūdu. Es saku, pie vēlna, nafigi, lai viņš tur paliek. Es viņu nevākšu. Braucam. Piebraucam vilciens, visi jau sakām iekšā. Viss man drausmīgi žēlo, ka es iztērēju savu naudu. Nē, es nopircis video magnifonu vai kaut ko tādu. Es nopircu tepiķi un pa to izmetu laukā. Beigās es domāju, ai, jā, labi, jāpasaka, es tagad tur sākam runāt. Es saku, zini, kas ir? Tas tepiķis nebija manējais. Viss, ko? A, kam tu tas bija? Redzēji tā vecena, kas nes man ģitāru? Nu jā, bija kaut kāda tur sieviete. Tas bija viņas, viņa vienkārši nevarēja nostiept, viņa lai es viņai palīdzēju. Jomaju, kā tu pieči, krēmus, kā tu varēji? Viņa saka, bet tas, un tas, kas mums pavadīja no tās Maskavas, tas ap baigāko vainas sajūtu, zini, tāds viņš tur tika. Viņi tur visi noteikti, tur, zini, tā kā lēlīti sadurstīja noteikti ar adatām, kas sliktais, ļaunais, nelabais, zini kā. Te mūsu partorgi, jau tur viens otrs bija pamuļķi, jo haidī godu vārts lika visu ordeņus iemācīties, kādi ir vēl kaut kāds liek, dies. Nu, tāda bija tāda puskoklēcē, jā, kas grib izrādīt savu vārdu, nu, kaut kādā veidā. Katru reizi bija līdzāk kāds. Un mums labākais draugs jums bija Ivars Priedīts, tas mums bija priekšnieks. Un Graurs brauc līdzā mums uz BAM, Igors Graurs. Bet tie tādi forši puikas bija. Man par laimi, citam par nelaimi, Valdis saķēt zeltino kaiti. Viņš saka tā, zēni, mums ir jāpārstāv Padomu Savienību Āfrikā. Viņš saka, es nebūšu. No Āfrika tas man tā liekas, tādī laikā skaitījās kosmos. Tas bija tas pats, ka pieņemsim Jūris Gagarins bija kosmonauts. Mēs bijām vispār pirmie cilvēki, kas bija Āfrikā bijuši. Ja? No Latvijas 100 punkti. Tev bija jābrauc uz Maskavu, jāatrāda programma, ko tu spēlēsi. Tev bija jābūt tādā izskatā, kā saka, lai tu izstiltos pēc padomju pilsoņa. Kādas tur leopard biks? Uzvalkos visi būsiet. Uzvalkos baltos krepos un šlīpsēs spēlēsiet. Rīgā tur tajā kaut kur tur mēģināja, Migli mums bija režisors. Viņš trenkāja mums tā kā vairu. Alksnes spēlēja Kremļa kuna, kāda tā melodija tur ir. Sitāru taisās vaļā, skatu visu. Aizbrauc uz Āfriku, tur rock'n'rolls tikai jāsvēlē pa vēstniecībām. Tas koncerts notiek kinoteātrī, ir izņemts ārā viens seans, ja, seks un karatē. Es domāju, vēl pa to gan vajadzētu redzēt. Mēs esam ielikt tādī filmas vietā. Dabies tie cilvēki, tie, kas nāk uz to filmu, zinādam, ka tādī dienā trijos būs filma, viņiem pēkšņi kaut kāds koncerts, jā. Viņiem jau ir biļete. To joko nakin gaidāja joko la misenge. Puiši iemācījās viņa valodā to dziesmu un tur tādas ovācijas, ka tur es atceros stāvēt tur filmē televīziju, tu uzstāšos un kino operators leca pa gaisu, jo to viņa slaveno kaut kādu dziesmu dzied kaut kādu no Padomju Savienības atbraukuši puiši un skaidrā viņa valodā. Mums es gāju uz aviācijas institūtu, kur šitie melnie pārstāvi mācījās. Un es no viņiem dabūju zināt, kāda ir viņu hits, viņu dzimtenē. Es paprasīju to jēgu, ka pa ko tur ir vispār. Un uzrakstīju tā ar latviešu burtiem. Vienu rindiņu visu bez atstarpēm, otru rindiņu bez atstarpēm, trešā rindiņu bez atstarpēm un ceturtā. Nu, un es viņu iekalu tik tālu, kad es viņu pat tagad nevaru aizmirst. Malinga jau tā kālā. Tinga jau tā kālā, balinga jau tā kālā, ko tikā te. Smaržo pasaulē, kā
nepasacīts vārds, cauri dzīslām izlīdz. Es gribu par to dziedāšanu runāt. Man vienmēr ir fascinējuši kredo, kad skanēja daudzbalsība. Kā šie cilvēki, Raivis Gunts, Jānītis toreiz, ja, kad viņi salīst vienā. Ļoti labi skanēt, nu, kaut vai, piemēram, smaidis, ja, dzied kā viens cilvēks. Jā, patiesi tā šīs mājas tiešām sauc, kur jau tik daudz gadu nepagūris eju, kur pāris liekstim kāpjot, izraudāties ļauts. Maigās bija pārklāt vienā brīdī, bija, kad divi bija vadošie. Mums arī bija visu laiku ir bijuši divi vadošie dziedātāji, Raivis un Guntis. Ja? Nu, Guntim bija dziesmiņas, kuras varbūt tās bija tādas bišķi maigākas, Raivis bija bišķi drūmākas, ja? Bet nu, tādas dziesmas. Precis, bet Jānītis samāk dziedā. Jānītis dziedā, jā. Un tad tas variants jau bija tāds, ka, nu, piemēram, tajā pašā Austrum motīvu, kas ir viens no darbiem, tur viņi visi trīs dzied. Viņi dziesmā dzied viens iesāk, otrs turpina, trešais dzied vidu, ja? Nu, teiksim, katram savu raksturs, tam tekstam atbilstoši un tam līdzīgi, ja? Mājas nokāpsiet, lai pa lielo ceļu projām dotos rāmi. Katrs viņi atšķirās ar savu balsi, atšķirās ar savu manieru, un tas ir ļoti labi. Ja? Tas, kas vienam izdeva, otram varbūt mazāk, vai ka nevar būt visiem vienādi. Nevar, viens dziedātais nevar pacelt visu. Ja? Vispār ir jāmeklē repertuārs, tas ir tas, kas ir mans repertuārs, un tas, kas mums šodien visvairāk trūks mūsu dziedātājiem, ja? Tas ir mans repertuārs. Ja? Un pats, cik man balss ir kā zemāk, bass ir, es bišķi to zemāko rāju, es ņēmu vidējo, ja? Nu, un tad mēs tad eksperimentējām, nu, tā bija labi, jā, tas mūs apmierina, parādām Guntim, jā, viss kārtība devai. Citreiz bija tā, kad rāju zied virs Gunti vēl uzzied, jā. Nu, citreiz bija zem manīm, tā kā tā bija tāda variešana, tas ir tīri pa balsīm, jā. Mēs ierakstījām Austrum motīvas pirmo dziesmu, un tad es aprecējos, un puiks man uztaisīja pārsteigumu, kad manā kāzas dienā, nu, viss tagad viesi sapulcējušies, viss mēs mājās svinējām, jā, kāzas ieslēdz rādio, viss viesi, un tur vīna kauts skan Austrum, ko es dziedu, jā, un tad, tas tā, Un tādos brīžos visas nelaimes gais, nelaimes gais, nelaimes gais, jau sapņiem lems. Vienīgi maldinā, vien vīna kauts, sīdi spēj saugināt. Pauls iedod notes un mēs parādām jau gatavu produkciju. Seicis. Es domāju, ka viņš būs lēnāks, nevis ātris, mēs pārtaicījām. Daudz dziesmas bija tādas, ka mēs pilnīgi, ka viņš... Tad mēs tur tā aranžējām, bieži vien kaut ko pat atmetām vai pielikām savu klāt, ka jau viņš jau neko izsakties, un es to uzrakstīju. Ja? Visu cieņu maestro, ka viņš piecieta to, nu, cik mēs radikāli ķērāmies klāt, bet nu kā tu tajā pašā laikā, nu, mēs bijām jauni un radikāli, kā saka, noskaņot un kaut ko mainīt un pierādīt sevi, ka, nu, neesam mieru tikai spēlēt un tā kā tas ir pieņemts un to, ko visi uzreiz viegli uztvers un sapratīs. Man pie kredo patīk tas, ka viņi, piemēram, piegāja, viņi aranžēja, viņi domāja par to, jā, viņi padarīja. To vienkāršo meldiņu viņi padarīja diezgan tāda ritmiskā ziņā daudz tāda, varbūt pat bagātāk vai kā mēs tur. Man, tas viņu tas spēlēšanas stils, viņš bija diezgan tāds, nu, mēs teiksim, labā nozīmē agresīvs. Raimonds Pauls jau pats kādreiz, ka rakstīja spēļu nakti Duntes skrogā, tagad to var paklausīties, nu, apbrīnot. Nu, tur ir tādas harmonijas, ritmi un tā muzikālā domāšana, ka viņš pats vienkārši reti atļaujās, nu, tādas kompozīcijas rakstīt tagad. Mežos koki, vismecītas miežas, zari krakstot lūst, sniegas traume plūst, augšās mainēs milzu jūra grāds. Tumsi pasi
Tas bija ļoti sarežģīts darbs. Ļoti. Tur ir gan vokālu ko darīt, tur ir, man liekas, tas, tā Griguļa dzeja arī ļoti efektīga, viss tas, tas spēļ. Tā laika, tā aina, Minhausen un tā tālāk, ja viss pa to slaveno, slaveno pila, dunc. Ja. Man liekas arī labi tas, ka viņi arī var pasniegt šo saturu, ja, beidojot arī viņi kā teatralizēt uzvedumu. Ja bija šie te cikli Raimonda Paula, tad gribējās viņus nu, arī nedaudz teatralizēt ar gaismām. Panākt Dunas krogā, lai izskatās Dunas krogs, kad snieg ārā kāds. Nu, bija tādā laikā tās projekcijas tādas bija. Bet katrā gadījumā uz to brīdi, nu, cik nu bija iespējams, kādas nu, bija tās iespējas no, no šīm te gaismas tehnikām, nu, tad viņus izmantot līdz galam. Nu, tie koncerti bija, un tas bija nu, milzīgs gandarības, kad ir tie instrumenti. Tagad tu aizēji veikalā nopēc tevi naudas, to gandarību var iet nopirkt tā, vienkārši. Tad tas bija kaut kas vienkārši, kaut kas, nu, kaut kā tāda ģitāra, nu, tāds sintezātors, tur tādas bungas tu parādījās. Pat ja kabatas vai plīst no bleķa rubļiem, kurus rotā Ļeņina visgudrais skats, labus mūzikas instrumentus nevar nopirkt ne Liepājā, ne Rīgā. Tanī laikā tā viss skaitās spekulācija, bet tur bija labi nostādīts viss. Pamatā ar vēstniecībām Maskavā. Tu mēnesi aizbrauc, tur aizved naudiņu, visu sēdē un gaidī. Kaut kādos komunālos dzīvokļos Arbatā, un tad bija tie SV vagoni. Nu, Rīga-Maskava, kas ir tas diplomātiskajiem vagoņiem kaut kādiem. Vienu kupei nopirk vienkārši, kur salika visu tos instrumentus, un otru kupei, kur pats varēja. Viena no jā, slavenākām ģitārām ir šī te, kad bija 85. Gads apmēram pirmo reizi no Kanādas, nu, man tēva brālis ar savu sievu atbrauc ciemos, un tad es tik daudz bezkalnības savācos, kad vienojāmies, vai nevar kaut kā sarunāt, kad labu instrumentu atver. Tika te gan dziesma Liedagā, gan Lido, gan viss melnais kliedziens ar šo ģitāru tika ierakstīts. Un, visiem, tas, kas tur tajā laikā tur skanēja, ja man vajadzētu spēlēt uz šeit vai kaut kādu tās demokrātiskās Vācijas vai Bulgārijā ražotas ģitāras nospēlēt, nu tas būtu neiespējami, tur nekas tāds tur neskanētu. Man bija tāds saucamais Fender Stratocasters. Es viņu nopirku no viena puiša, viņam bija atsūtīts no Amerikas, ja. Es atceros, ka es pa viņu samaksāju, ja es nemaldos, 3,5 tūkstoši. Nu tā laika naudā, tas patiešām bija puse no mašīnas. Ja, pusi no žibuļa. Sito duri uz galda, sito duri pie krūtīm. Ja. Ai bailes, bailes, ai nāves bailes, spocīgi, mocīgi lor. Vedīju šo to iekšā, bet nu, klubs kā var nopirkt apratu no tevis personīgi. Nu? Nu, un tad arī tas pats arbiedrības šefs uz mums skatās. Viņš saka, bet jūs taču varat no veikala pirkt. Mēs kādā veikalā, kas tā veikalā ir? Mīļie cilvēki, bet komisijas veikalā. Saps! Kad Werner spēlēja ar divām basbungām, it kā zināms. Bet ja tās basbungas ir pavērstas uz augšu, tad pavisam cits princips. Rostokā mēs aizgājām uz filmu, tanī laikā ļoti slavena filma, Roze. Nu, it kā par Janis Džoplins dzīvi, ja? Betī Midler spēlēja galveno lomu, fantastiska filma, muzikāla. Un tur tajā tā Rozes grupā bija buņģieris, kas spēlēja ļoti lielām basbungām. Un viņam tās bungas būs koncentrētas, ka viņas ir guļošas no pedāļiem no apakšas. Un lielākā tā doma bija, kā to pedāli dabūt, ka viņš spēlē otrādīgi. Tas tā bija vesela ķīmija, bet interesanti. Paula Austrum motīvi.
mēs taisam, uztaisam, nu, sāksim spēlēt, jā, nospēlējam tur koncertos, nu, nav kaut kas. Paši tā, nu, jā, it kā ir, it kā nav, it kā tam līdzīgi, jā. Un tad pēkšņi mums izdevās atnāca tāds instruments Yamaha DX7. Un mēs kaut kādā nedēļā divās tos darbus pārtaisījām, ja? Un tad paši tā, tagad tāds liels smagums nokrīt, un tad viņi mums skanēja, un tad mēs viņus ierakstījām radio, un es joprojām vēl uzskatu, ka tas radio ieraksts, kas ir, viņš ir Latvijas radio Austrum motīvi, ir viens no labākajiem, ja? Ko mēs esam, nu, skaņas ziņā iespēlējuši. Jo Langbaumā bija tas, ka viņš perfekti dzirdēja, ko viņš grib no tā darba izdomāt. Un Kredo vienmēr atšķīrās arī ar savu attieksmi pret saviem priekšnesumiem, jo viņiem ir gandrīz tā kā iestudētas logas, ja? Nu, ņemsim jebkuru mikrofonu aptaujas uzvarētāju, vai tas ir 84. Gadā slampē, vispār, kad mikrofonu aptauja pirmo reizi izgāja no Rīgas ārā. Tagad mani glauda, tagad mani sit, atnāk Miki Mausis. Reiz jauts un cits, piemiec aci, rokturis, noklepoja staps. Es jau tas pats burvis, tikai ļoti labs. Manis pašā rādīt. Tur viņas organizēja slampē vietējos bērnus no bērnu dārziem. Viņš pats ar to Miki Mausa masku vai 85. Gadā bija Usēnā puķa televīzijas studijā pirmo reizi. Un tad es zinu, ka Guntis kaut kādā pauzē sarunāja Reāliks Daina Dobelnieku kažoku. Un tad viņa bija tāds cilindrs. Un viņš nekad nav baidījies izskatīties smieklīgs. Būt par puķi gribas man. Tavu trumcimēs iestādījām domītē. Šis kolektīvs arī Gunti ieskaitot visus pārējos un tie, kas aizgājuši. Mēs nebūtu izdzīvojuši, nebūtu humora izjūta visiem mums. Kā mēs esam ņirgājušies, smējušies viens pa otru. Taisīšu visādas joks, jā, apcēluši un taisīšu visādas joks. Nu, kad jūs tur spēlējat 10., 11., 12. Koncertu, nu, nu, tad sākās visi sādi, nu, tad savstarpēji izjokošanās uz skatuves, kas varbūt publikai īsti nav saprotami. Toreiz skatuves cilvēks parādījās, zin, ka kaut kas notiks. Un dziesmas laikā parādās, nu, šis svinīgs zēns svinīgi iet pie... uz skatuves vidi, nu, skatītāji sastings, tur kaut kas būs tur, ja? Aiziet līdz mikrofonu statīvam, a tur mikrofons no galā ir noņemts nost. Nu, tad man stāstīja, viņš tik pat svinīgi esot, sakārtojas statīvu, un tik pat svinīgi aizgājas atpakaļ. Nu, ko es darīšu? Es taču nerāšos dabīgi, es it kā ar gudru ģīmi rādu, kad es it kā sakārtoju, tur mikrofonu statīvu, viss labi. Bet, nu, labi, kad pie tā nākušā, pie Raja, es asāju savu mikrofonu, tā es pie viņa mikrofonu, es noziedāju, jā. Gunts uzlicis priekšā uz vārdiņus, kaut ko nezinu, jā. Vai nu šis vai Kalējs pielīmē klāt to vieglas uzdības sievietes žurnālu, jā. Viņš tāds ārās un... jā, par tādām bildēm sacīt cietumā liek. Joku tiesmīgi, ka bija beigās bija šāviens, un ka Kukins izmet laukā, mūsu otrs perkusionis izmet laukā, kaut kā tur pīle tur bija kaut kā. Gumijas pīle. Gumijas kaut kas tāds. Pa dienu bišķi bija aizgājis uz tirgu vai uz veikalu, nopirc īstu vistu, nomet to vistu lejā, un tā pļakš, nopirc. Nu, es zinu, mamma ir tie visi smieklīgie stāsti, ka ienā Gunts, ieskrien mikrofonu redakcijā kaut ko garām skriedams, un šie piedāvā viņam kafiju, un viņš ir teicis, nē, es nevaru, es esmu pie stūrs. Un? Tur ir konjaks. Kā konjaks? Pa kuru laikā cik visi garšo? Nu, uzķerās, ja? Ierēbis autovadītājs. Tas ir noziegums. Tagad es spēlēju supergrupā. Man ir alga, man ir darbgrāmatiņa, kas strādā. Tev ir slava. Man ir slava. Es jau bez maz vai savu dziesmu uzrakstīju. Jā. Un tagad man atnāk pavest tā uz Vaimkamātu.
Nu, un es tagad aizēju, izēju to medicīnisko komisiju, un viņi uzrakst Goģe. Es tagad iznāku ārā, a, ko tagad darīt? Man māte izsauc ātro palīdzību. Man iedeva vienu tabletu, vienu šprici. Aizvedu uz slimnīcu, es nedēļu nogulēju. Čurāju gultā? Jā. Pēc mēneša man paziņo, viss ar tevi kārtībā, tu rīt var iet ārā un iet armijā. Pie manis atnāk ciemos Tijauzī. Bilži. Mamma. Mamma. Vienkārši atnāk ciemos ar rozī. Nezinu, kāpēc, es nezinu. Kas pa lietu? Viss man rītā rakst ārā, es eju armijā. Es saku, tu ko? Mums te ir tādu koncertu saplādo, tādu koncertu. Rekuplīt viesnīcā Latvija 22. Stāvā ir pasūtīt numuriņu jums visiem. Es saku, nu ko jūs arī izdarīt? Un tie aiziet ar to rozīt pie dakteri. Ar tavai ir rozi, jā. Un pēc 3 minūtēm iznāk ārā. Es ieju pie tā dakteri, nošļūtas tāds. Viņš saka, Gunter, a, ko tu uzreiz neteici, ka tu negribi iet ar vienu? Sāpe, caur tevi es ienāku un sāku visu no jauna. Esi dāsna, esi glāstoša, esi smeldzoša, bet neesi Hirosimas uguns. Mēs ar viņu bijām pazīstami un satikāmies vēl toreiz tādīs bohēmas laikos, ja tur tas jau bija netālu no Leo Kokls un tādā laikā un parādīja vienkārši šīs glezns un man kaut kādā veidā tas iespaidoja. Tas bija mums tāds pašiem ļoti liels darbs, jo tad mēs zinājām, ka tas ir mums. Mēs zinājām, ka tas būs vesels daļa, vesels cikls. Man liekas, tas bija kaut kāds notikums jau tādī vispārējā muzikas laukā, kas tur tādī laikā bija. Ja? Visādā ziņā priekš manim tas bija. Viņa aranžējums bija ļoti interesants. Ļoti interesants. Sāpe, caur tevi ir izsijāta sāpe. Caur tevi ir izsijāta mīlestība lielums un arī briedums kopā ar pelnījām. Sāpe, caur tevi ir izzudusi sāpe. 1945. Gada 6. un 9. augustā ātomsprādzienā Hirosimā gāja bojā 140 tūkstoši, jeb teju puse pilsētas iedzīvotāju. Nu, tur tiešām, jā, teiksim, ir Armandu un Albu, visi nopeldas, ja to dziesmu kādreiz. Nu, ja to darbu paklausās, jā, teiksim, sevišķi uz austiņā, visi to var redzēt. Varētu teikt, tā dzeja tur krolim jau, viņi jau nav gari, jā, bet viņi ir tik spēcīgi, jā, attiecībā par to Japānas notikumu un kā tā muzikā, nu, puiks pie toleranti klāt un kā Aldis jūt, to, teiksim, to nedaudz visu laiku iet caur tas japāniskais tāds, ka to var saprast, no kurienes tas ir. Tas tik ļoti kontrastēja ar to, kas ir bijis līdz šim, tāds tā kā izklaidējošs dziesmiņas, ja? Tad zāles bija pārpildītas. Un es kā šodien atceros Aldu Langbaumu pie klavierēm ar visām viņa improvizācijām uz sintezātora un cilvēkiem gāja vienkārši šermuļu pār kāliem, cik tas bija skaudra, cik tas bija paties un pa īstam.
latviešu tautam akmens mals un smilts, kuris aizkrastos augšu kāpam, lai lejā. Kopā ar vēl diviem saviem kolēģiem gaismas mākslinieku Valēriju Liepu un vēlāk mūsu administratoru Uldu Veitu, nepopulāro Veitu, brāli. Mēs aizgājām pie pilsētas galvenā arhitekta Uldu Pīlēnu toreiz. Viņš saka, nu uztais ir kaut kādu koncertu, varbūt kaut kas tur sanāks, kādu krāsbundžu vai ko. Nu, tā radās mēs Liepājā. Par iegūtajiem līdzekļiem cels pieminekli Mirdzē Ķempei. Tiks atjaunots Roža laukums. Kādreizējā Tirgoņu iela pārveidota par atpūtas vietu. Visi tie populārie mūziķi, komponisti, darboņi nāk arī no Liepājas. Un tas ir interesanti, ka visiem nekāda tāda kaut kāda roka vai estrādes izglītība nav. Viss ir stingri. Perfekti, klasiski mūzikas, klasisko izglītību iegūši Liepājas Emīla Melngaļa. Tātad mūzikas vidusskolā pie direktora Valda Vikmaņa. Jā. Liepājas mūzikas skolas direktoram Valdim Vikmanim Republikas nopelniem bagātā mākslas darbinieka goda nosaukums piešķirts par jaunu mūziķu audzināšanu, par talantīgu diriģenta darbu. Pateicoties Vikmaniem ir Liepāja kā rokpilsēta, es uzskatu. Pateicoties tieši viņam, pateicoties šim cilvēkam, kurš nemet ārā tos matainos no skolas, bet vilk iekšā, viņš viņus kaut ko redzēja. Un vēl bija Valdim Vikmaniem saņo skolas un pabeidz, viņš vienmēr atcerējās gan uzvārdu, gan izskatu, gan pēdējos grēks atgādināja. Tu uz to koru beidzot man atnāks, tas vienmēr, kas viņi ir. Muktu Pāvela Zigfrīd, ja, nu taču to izmet no Cēsu mūzikas skolas, mēs viņu paņemam un pieskaitam pie Liepājniekiem, viņš pabeidz pie Bumas Liepājā, tad Vikmans viņu paņem, ja. Viņš cīnījās pa katru cilvēku. Viņš teica tā, man ir vienalga, kur tu spēlē etīdes. Vienalga, vai tas ir kāzas, kroks, ballītes, kur. Bet ja tu eksāmenē nemācēs spēlēt, otrā dienā es tev aizliekšu visu. Stāvs audzēkums Krogo. Nu, tad viņš trenējās. Kāpēc viņam mājās jātrenējās? Viņš trenējās publikas priekšā. Tā bija Vikmaņa nostāja. Intervija ar Valdi, kāpēc viņš vairs nespēlē ansamblī, bet paliek aiz kulisēm. Tāpēc, ka malā sēdot, viss labāk dzirdams un labāk redzams kļūdas. Ģitāristi ir daudz. Un tas Edvards Glotovs, kas pie mums atnāca, viņš ir līdzcils ģitārists. Man liekas, es viņu uzskatu kā vienu no labākiem ģitāristiem, basgitāristiem Latvijā. Bet tādu menedžeru tik daudz nav. Lietus aizskalo tevi projā. Jo nu ir savu iekšējā loģika ir izveidojusies, tad Werners, Valdis, nu tie dibinātāji, ja. Un tomēr, nu tad tā milzīgā spriešana, teiksim, nu vai nevajag kādu, nu muziķi nomainīt, ja, vai nevajag kādu labāku, ja, vai mēs varam, nu iet uz augšu, ja, un protams, zināmos periodos kaut ko nomainot, nu bija Krūms atved līdz Alksni. Un, bet tad tur tā starpība pret iepriekšējiem sologi, tad, nu, tur ir acīm redzama un skaidrs, ka tiek akceptēts, un tad tā maiņa notiek kaut kā mierīgi, bet man liekas jau, nu, tad Werner nomaiņa, tad jau tā bija sāka veidoties zināms spriedze. Nu, viens varbūt, nu, tas saplīsums ir maziņš, tā plaisiņa, ja, pēc tam otrs, bet, nu, pie trešā, nu, tad viņš jau, nu, saplīs tas trauks pavisam un... Tik pār tai krīzē nevar neviens, ja. Kāpēc izjūk bītu? Pasaules. Nu, nezinu. Nu, slavenāk ansambuļu vairs nevar. Nu, izjūk. Nu. Bīs un būs tā. Nekad lielākā daļa viss tās grupas ir pajūkuši. Tad nākuši ir atkal kopā. Atkal, tur iekšē saprotēt, kur ir vairāk cilvēku, tur ir arī vairāk nesaskaņas.
Tur nekādas traģēdijas nav. Tam ansambli bija zināms laiks, viņš sevi, kā ansambli, zināmā mērā bija izsmēls. Un te nu ir tagad tas jautājums, kurš izdzīvos? Izdzīvos tas, kas kaut ko izdomās jaunu. 87, 88, 89 gads mums bija tā. Mēs vasaras spēlējām kopā ar Euliku, braukājām pa estrādēm, ja? Viendaļ viņi, viendaļ mēs, un ziemā mēs strādājām Lietuvā. Tas sākums ir tāds, 72. Gadā Kauņas siltumtīkli atbrauc uz Liepāju un nospēlē vienu dziesmu lietuviešu valodā, Mairoņa teksts, Mairons viņam liels dzērnieks, un tur ir pa brīvu Lietuvu. Bet tas bija 72. Gadā. Protams, šeit neviens nesaprot, tā viņa nospēlē. Mēs paņēmām to dziesmu, iemācījāmies un braukām pa Lietuvu, spēlējām. Tur Kauņā bija jau čekisti kaut ko tur bija mēģinājuši kaut ko skuiņu runāt, bet mēs teicām, tas viss ir apstiprināts. Izņemot to pantiņu vienā ārā, tur to nevar dziedāt, to nedrīkst. Raivis nodzied visu, kāpēc jūs neizņēmāt? Nu, tur vīri bijušos uzpliķos. Aizmirst pie nākušā dienā. Atkal tas pats, nu, te viņi atmet visu roku, jo tajā laikā bija tā, ka bija cilvēki, kas braukāja mums līdz, nāca uz koncertiem tikai dēļ tas pēdējās dziesmas. Tas tajā pašā laikā drusku tagad atstāja novārtā Latviju, un tad arī tā politiskā situācija mainās, ekonomiskā situācija mainās. Katrai varai ir sava bižutērija. Aizgājušajai greznam lietas nebija skaistas, toties izturīgas. Komunisti neskāpēc bija iedomājušies, ka tieši viņiem iekritīs tas gods paplikšķināt pa mūžības kundzes baltajām gūžām. Pievīlās sēri. Iestājās tā neatkarība, tā tur viss nobruka un viss, un rūpnīcas lielās vairs nebija, un uzņēmumi vairāk nebija, un viss tika lēnām sākt privatizācijas visādas, un arī tas tā muzika tā. Ja bija kaut kāds ballītis, tad paņēms diseni, tur kaut ko dzīvo muzika, nē. Tas Credo brands, ja, nu, vairāk vai mazāk ar Armanda aiziešanu, nu, kad Armands aizgāja projām. Mēs tur pēc tam pie mums atnāca Rakovskis, nu, Agnes Stēc spēlē vien brīdi, tad Norlands Millers arī, ja, teiksim, tādā variantā, un tur bišķi šis tas pamainījās. Tad, piemēram, Eģis aizgāja Aldi Romas dārs, viņiem bija duvēts Aldis, Raivis aizgāja tālu spēlēt, ja. Verners pirms tam jau bija Liepājas kvartetā, un tur Durbē spēlējas Rai Kukulu kopā, Janītim bija akalā uz Nīca aizgāja savs. Bet tas bija kaut kā jau tā, nu, tas vairs, nu jā, mums mēs vienkārši par inerces gājām tālāk. Tas bija ļoti likumsakarīgi, jo nu, tā koncerta dzīve arī gāja mazumā. Mēs jau sapratām, Latvija nu, tik ātri izbraukā ar jaunu programmu, ka nu, vairs nav kur. Un tie, sāk jau tā zāles vairs nebija tik pilnas. Cilvēkiem jau ar tā situācija palika grūtāka, kad nevarēja atļauties tur visu ģimeni nākt vairs uz koncertiem. Un... Cilvēki darīja citas lietas un, piemēram, nevarēja jau vairs tā būt, ka tu aizbrauc vienā pilsētņā kā Sabilē un nospēlē sešas koncertus. Cilvēkiem vajag citas lietas, viņš nenāca uz koncertu, un bez tam viņš redzēja, sāk redzēt visu kaut ko. Televizijas, videofilmas, koncerts video, jā, un tas laiks, teiksim, kad savus priekšsars pacēlās, viņš beidzās. Būs jau labi. Kamēr ir rinda, tikmēr ir cerība, ka pienāks arī mūsu kārta. Gribas taču aizbraukt uz tādu Latviju, kur liķierīši saldi, kungi bagāti, dāmas skaistas, un pilsoņiem naktīs mierīgs miegs. Tas bija Vislatvijas fenomens. Tas bija, tas nav tikai Credo fenomens. Arī mainījās mūzikas moda. Jā. Tur izradās prātu vētri, es atceros, jā. Kur sākās jau jauns kaut kas, jo gagalā mums jau bija pārpa 30 nācis nākošā pavasarī. Mums bija kaut kādas nepabeigtas dziesmas, un gribējās kaut kā viņas ierakstīt un apkopot to pašu Aleksandra Čaka dziesmas, to ciklu pabeigt. Un vēl kaut kādas dziesmas bija kaut kur
tā kā gribēju apkopot. Un tad es sāku domāt, vajadzētu ierakstīt to savu albumu un no tiem vecajiem, kas ir, pieaicināt, lai nāki, kurš grib un var iespēlē, iedzied un varbūt kaut kas sanāk. Un tad toreiz es uz savu iniciatīvu izveidoju šo to kredo ar to kāburtu, kas bija kopā reti esoša draugu organizācija, izdomāja nu, tādu kompromisu variantu, lai it kā būtu tas kredo, bet nu, tas nav īsti tas kredo. Viņu glūga šalvas ceļš, sūgi sapinišķis vilgās, pēlas vītrīs tā klāgeļš, sapīvojas viršu pīlis. Pīkas pāde vešu sprīm, un es domāju par rienu, lai tas vēčums neatsaņem. Vējā aizpūtīt. Mēs sākam spēlēt, pat jā, bet mēs sapratām pēc dažiem tādiem lielākiem koncertiem, ka lielo sastāvu nevar atļauties, nu, neviens to nevar finansēt, lielu sastāvu braukt, apskaņot, un tie cilvēki arī tā nenāca uz tiem koncertiem vairs. Ja mēs varam spēlēt mazā sastāvā, tad mēs vēl varam dzīvot, ja nē, tad taisam to bodīt ciet un viss. Te Gunter mājās Armāns Guntis, Guntars Vīks, kas tagad pie viņiem uzaicināja Musa Werneru un parādīja kaut kāds četras dziesmas, ko viņi tā. Un tas jautājums bija tāds, viņi jautāja, vai mēs varam turpināt ar kredo. Nu, ļoti solīdi, jā. Mēs sakam, jā, nu kāpēc ne? No viens puses it kā nekoleģiāli, jo nu, tādi, vai nu mēs esam visi vai neesam, bet apšā laikā kā tas sastāvs nemitīgi ir mainījies. Un mēs esam tajā Rīgā, kas bijām visi kopā. Jā, nu vienīgi Guntars braukāja no tās Liepājas, bet tas ar tādu bija dabisks process. Kad parādījās dziesma, nu tas pats Turēs mākoņiem ir saule, kur Gunts dziedāja, ja nevis mēģināja bļaut. Ja. Tas bija fantastisks, atceros un šermuļi pa kālē. Ja. Armandam tā ir, man liekas, ļoti ģeniāla dziesma, un arī Guntim, nu tas ir viņš, viņam jādzied. Tur aiz mākoņiem ir saule, tur aiz Es mākoņiem ir labi, lūdzu paņem. Mani līdz. Es sapratu, ka, jā, nu, ka tā kaut ko jāmeklē atkal, kaut kas jauns jādara ir. Nu tā spēlēt jau var, bet nu, kaut ko vēl gribas darīt, ar to man nepietiek. Un tad mums sanāca ar Gunti konflikts par šo jautājumu. Tā kā radoši cilvēki. Nu, ja mēs varam, tad strādājam, ja nevaram, tad nestrādājam. Viss ir saprotams un likumsakarīgi. Tā kā tur bez nekādiem aizvainojumiem un viss. Nu, un tad katrs kā saka, gājām savu ceļu. Tad Armāns Alksnis aizgāja, viņam bija sava studija, viņš sāka taisīt instrumentālu mūziku, viņš bija spēcīgs tanī jomā. Un tad mums atnāca Gunters Enzelis, ģitārists. Jā. Nu, un tad tas sastāvs ir tāds, kāda mēs tagad esam. Gunters Lintiņš, Gunters Enzelis, Aivars Vīksna un es četri. Tāpēc mēs tagad nelūdzam vairāk, tāpēc mēs tagad gribam neko. Vēl vienu dienu bez laimes un sāpēm nodzīvot ātri un aizmirst par Gunts ir pašpietiekams, un ja viņš uzrakstītu, ka dzied Gunts veids grupas kredo dziesmas, cilvēki nāk tāpat. Viņš dar tā, nu, okei. Okay. Bet es domāju, ka otrs jautājums bija tāds, ka kas man patīk, ja, un par ko es esmu Džekiem ļoti pateicīgs, ka tajā laikā, kad Pauls gatavojas ar 75. dzimšanas dienai, mēs visi sanācām kopā un pateicām daram. Atceros gan vēl to, kas reiz būs. Atceros mūsu drābī kūst un to, kas reiz būs. Silts vārds vienmēr par to valdi grib teikt, jo viņš ir zināmā mērā arī tas, kas, kad man liekas, tur salīmē kopā visu to var. Bet es domāju, ka viņi var tādā ziņā būt priecīgi, ka viņi var arī vēl šodien salasīties par etam. Kopā iziet cilvēki viņiem. Es redzēju arī tas, ka bija tās jubilejas un kaut kādi cilvēki pret viņiem izturās ar cieņu. Daudz atcerās vēl visi, ja vēl vien otru meldiņu atcerās no tiem laikiem. Un tā atmosfēra viņi māk radīt.
tad dabīgi, ka nāk ārā jau ar sirmām galvām un kā no kuram tur ar tiem matiem. Jā, bet nāk ārā un spēlē, tas ir purši. Un jūtos es, kā aprīvos, lai es nezbiešu acus, paskatos pas. Ir lietas vai cilvēki, kas trāpa īstajā laikā, īstajā vietā, un tas nostrādā. Un tu nekad nezini, kas tas ir. Kredo tāds nevar teikt bija. Tāds ir. Nu, tas pamat kodos, kādi viņi bija tanī laikā, viņi jau ir sašķīduši, un katrs muzicēja kaut kur citur. Un šodien, nu, ir tā, ka ir Guntis un citi cilvēki, ja, jo droši vien tiešām lielākajai daļai meiteņi joprojām liekas, ka Kredo asociējās ar vienu vārdu Guntis Veits. Ja. Nekas jau nav mainījies. Tagad jau tā publika jau gaida to pašu visu. Kaut arī varbūt pašam liekas, atkal tāds, atkal tās Mickey Mouse jāspēlē, vai kad nekas nav palicis, atkal jāspēlē. Bet, nu, bez tā jau nevar. Godīgi sakot, mēs tā, nu, ļoti skatījāmies par to, ko mēs dziedam. Grupas toreiz jau Latvijā un Kredo ieskaitot pārgājas popmūzika ļoti strauji. Un tā bija tendence visā pasaulē. Tā bija optimistiskā, gaiša, krāsēna mūzika. Plus vēl mēs te Liepājā ieslēdzam rādio un klausījāmies Rietumu rādio tikai tā. Tie mierīgi pāri jūrā, ja, un nu, dzirdējām, kas tur notiek. Un tas arī stipri ietekmējās. Un to vienkārši varēja just, un tas iespējams, ka Raimondam Pāvam patīk, jo pisam cits piegājums bija. Jo mēs bijām jauni toreiz. Es domāju, ka mēs tā bija ļoti priecīgs, ka viņa dziesmas iegūst citu skanējumu un pilnīgi uzrunā arī citu mērķu auditoriju īstenībā. Nu, kāpēc gan ne? Kāpēc gan ne? Viņi daudz ko padarīja labā tam manam dziesmiņam, kas ir līdz šai dienai. Faktiski vairāk tie viņi ieraksta. Es uzskatu, ka tas ir zināmā mērā tādī manam dziesma zelta fonda. Šovakar pirmo reizi ansambuļa Kredo izpildījumā jūs dzirdēsiet dziesmu ar Imanu Ziedoņu vārdiem – Meitene ar kaulu ziediem. Svētdien panācu uz ceļa, meiteni ar kaulu ziediem, acis zīlas, zīlas, zīlas. Nu, visiem tāda zinām dziesma, tas jālūksnes kapsvētkiem. Nu, Valdis paņem sarkanu zīmuli un izsvītro no tā ziedoņa teksta ārā visu, ko var izsvītrot. Tur vispār ne smaka nepaliek ne no kapsvētkiem. Nu, tagad ir tā ka mīlas dziesma skan. Ja? Matu pīne guļ uz skrūtīm, kas tavs spaust būs margarita, solveigā pēc gins ir vērlis. Apvalkājas aizvedīšu, kur vienalga, kur tu gribi, kas tavs spaust būs margarita. Būtībā Kredo tajā nu, zelta repertoārā nav neviena notas un neviens aranžējums, kur nav piedalījušies visi, un, protams, galvenokārt Aldis un Armands. Viņi visi bija izcili mūziķi, ja es tikai vienīgais, nu tā pašam man tā šķiet, es varbūt kļūdos, man likās, ka es jūtu to enerģētiku, kas nāk no tās mūzikas ārā, ja. Man tā likās, ka kad var sajust, ko cilvēki grib no mums dzirdēt, ja, un tad, kad mēs taisījām aranžējums, nu, piemēram, tā pašai Disneylandā, ja, nu, forši Gunta gabals un ideāli, mēs arī viņi taisījām to aranžējumu ar tādu domu, bet kā būs pēc gadiem 30, vai tas nebūs totāli novecojis gabals? Viņš nav.
Un tajā saranžējumos man liekas, ka mums izdevās. Bet pats galvenais tas ir, ka man apkārt ir bijuši izcili skolotāji kā mūziķi. Tas ir nu viņiem visiem. Spēju saldināt. Tu mani nobūri, bet nevajag mierināt, jo atceries gan, ko tu man tikko sacīji. Tu teici, ka neko nevar skaidri zināt, bet kad mēs iemīlēsim, tad ilgošanās būs tas labais mājas miers. Tu esi mans savādais gaidītājs un nekāds pedagoģiskais roks te vairs nelīdzēs. Kad nekas nav palicis tevī, tad nāk meitene ar kallu ziediem un saka ielu spuldzē dedz, zvaigzne dedz. Bet ko tu dungo savā kabatā, ja vakara dziesma ir jau izdziedāta? Iedegas vēlukturis un mirušās pilsētas pārvēršas rotaļu laukumā. Bet vai tu vispār vēl atceries, ko tu man tikko sacīji? Nu kāpēc tu klusē? Atbilde ir neredzama kā kvēpa lidojums pār tuksnesi. Bet koncerts turpinās un vēl nevar zināt, kurš kuru. Reizēm var būt arī tā.